Lapsrīces sportziņās šajā nedēļā gana aktuāli tēma pacēla arī Latvijas Omskā komiteja, paziņojot, ka par Rīgas Rimi Omskā centra nomas maksu līdz šim jau gandrīz nepilnu 30 tūkstošu vietā būs jāmaksā gandrīz jau 400 tūkstošu eiro. Šāds kardināls kāpums ir pretstatā ierastajai pieejai par šo un arī citām aktuāliem jautājumiem ar Remanu Laziņu Latvijas Omskās komitejas prezidentu arī aprunāsimies. Labrīt! Vakardien tikāties ar Rīgas domu. Kas ir zemes īpašnieks un centāties rast varbūt ministru kabinetam šiem jaunajām noteikumiem kādas līdzekļus, lai no šī ierastā nomas maksas apjoma mēģinātu tikt atgriezties pie tām. Cik šīs sarunas arī bija produktīvas un kāda varbūt ir tā situācija? Jā, nu, jāsaka, paldies Rīgas domas vicemēram par izrādīto nekavējošo interesi un iesaisti minētā jautājumā. Risināšanā ir jāsaprot viens, ka šie cipari, protams, ir plus pievienotās vērtības nodoklis, un tas cipars pārsniegs 400 tūkstošus eiro. Mēs rūpējamies šobrīd par bērniem, par bērnu vecākiem, par cilvēkiem, lai viņi varētu nodarboties ar sportu, jo visām ģimenēm budžeti ir saplānot tāpat kā jebkurai normālai uzņēmēji darbībai un tā tālāk. Un, restīvi, mēs nevaram atļauties gada vidū paziņot, ka nomas maksa pieaugs pa 1200% un gaidīt un cerēt, ka mēs varēsim pieņemt labvēlīgi šādus te nosacījumus. Pirmkārt, tas atstāja graujošu ietekmi arī uz sponsorēšanu, tāpēc, ka jebkurš uzņēmējs, kas atbalsta gan sportu, gan pārējās lietas, jau skatās un doraugās uz to, cik vienkārši ir izmainīts spēles nosacījums spēles laikā. Sporta. Bet vai jums bija pašiem jau indikācijas, ka kaut kas tāds varētu notikt? Lēdā, mums pat ļaudākajos burgos darādījās, kad varētu būt kaut kādas tādas lietas, jo mēs skatījāmies un veiksmīgi skatāmies uz kadastra sistēmu. Kadastra sistēmā šajā gadā tātad kadastra vērtība apmēram 1 100 000. Mēs redzējām, ka 1. jūnijā tika ievietots kadastra sistēmā, ka ceļās kadastra vērtība uz 1 890 000, no kā mēs maksājam arī šo 1,5% nodokli. Līdz ar to mēs redzējām, ka tā nomas maksa celsies. Mēs apmēram prognozējam, kas būs nākamajos gados, jo mēs rēķināmies ar to, ka, lai saglabātu iedzīvotājiem, cilvēkiem pieejamu pakalpojumu, mēs nevaram cenas uzcelt kosmosā uzreiz. Mums ir jāplāno, bet tai pašā laikā mums ir arī savas vajadzības. Mums ir jānomaina 20 gadus vecais jumts, kurš tur nu tek ik pa laikam. Ja? Mums ir jāveic tehniskās lietas, kas ir arī baseina remonti un tā tālāk. Mums ir tā infrastruktūra jāiedod cilvēkiem, restīvi pa pieejamu cenu un labā kvalitātē. Un nevajag aizmirst vēl vienu faktu, kad Rīgas olimpiskais centrs ir tas olimpiskais centrs, kur nav neviena centra pašvaldības un valsts dotācijas. Un, manuprāt, tik lielu aroganci paziņojot, ka kur tur olimpiskai komitejai, kur tur ar Rīgas domi kaut kur ir jāiet pie kaut kādiem ekspertiem, kādiem ekspertiem, pieņemot jebkādu normatīvo dokumentu, tā izgatavotājiem šajā gadījumā finanšu ministrijai pašai bija jāsaprot skaidri un gaiši, ka ja tu atbildi par finanšu pratību, tu nedrīksti mainīt spēles nosacījumus gada vidū, jo visi budžeti, arī valsts budžets ir ieplānots, lai vienam nav tik daudz līdzekļu neatliekamiem gadījumiem, kāds ir redzot bezdalam, un mēs nevaram skatīties uz to aizvērtām acīm. Rīgas dobe vakarā bija ar vicemēru arī saruna, kad visticamāk Rīgas dobe ļoti ātrā laikā sasauks tādā sporta komisijas sēdi. Es esmu aicinājis sasaukt nacionālo sporta šo te sēdi. Ja. Tad, respektīvi, nu, jāiet uz priekšu, tā tas jautājums nevar palikt. Bet vai Omskai komiteja vispār būtu līdzekļi, lai šo nomas maksu arī apmaksātu? Pirmkārt, mēs rūpējamies par iedzīvotājiem. Mēs redzam ikdienā iedzīvotājus, tos bērniņu vecākus, kuri cenšas viņus vest un pēc iespējas vairāk izmantot pakalpojumu, lai viņi būtu kustībā, tāpat arī cilvēki pēc operācijām un tā tālāk. Rīgas domas, starp citu, ir veikusi pasūtījumus, ar kur mēs pildam publisko funkciju un nodrošinam peldēt apmācību un vēl veselu rindu sporta lietu. Restīvi, skaidrs, ka kamēr mēs cīnīsimies par šo lietu, nu, mēs nekādu cenu necelsim, bet nākotnē to izslēgt. Protams, ka nevar, ja valdība mēģinās uzstāt uz šādu nepareizi pieņemtu normu. Tās indikācijas izskatās
ka varētu mainīt šo pieeju, vai tomēr līdzīgi kā Rīgas dominē, ka viņiem rokas ir sasiedas, viņi arī nevar neprasīt šo paaugstināto nomas maksa. Tā gan es mazliet nepiekrīstu, tāpēc, ka mēs pirmsšķietami vakar konstatējām, abas puses pirmsšķietami konstatēja, ka Rīgas olimpiskais centrs veic publisku funkciju, tātad viņiem ir deleģēta funkcija apmācīt, nestīvi ar noslēgtiem Rīgas domas līgumiem par peldēt apmācību un citiem sporta veidiem. Tātad šeit ir vairākas lietas, jāsauc sporta komisija Rīgas domē, kas to var konstatēt, tad Rīgas domas deputāti to konstatē, pēc tam ejam tālāk un tālāk un tālāk, bet to, ko es gribu teikt, ka mēs šobrīd atņemam laiku paši sev ar pilnīgi bezjēdzīgiem, nejēdzīgi pieņemtiem lēmumiem, kuri atstāja graujošu ietekmi. Vakar Rīgas vicemērs man teica, ka tas attiecas uz 120 vienībām vai 120 organizācijām. Nu, tas, manuprāt, nu, ja mēs gribam, lai sabiedrība kādam uzticās, un ja mēs gribam, lai kaut kas notiktu, šādi pieņemt lēmumu to galīgi neveicina, tas grauj, un es gribētu teikt sekojošo, ja finanšu ministrija ir tas, kas rūpējas par finanšu pratību, tad nevis vajag kādu sūtīt kaut kur, bet pašiem saprotot kļūdu, sasaukt nekavējoties sanāksmi un saprast, kā to kļūdu var izlabot. Bet komunikācija ar finanšu ministriju ir bijusi, vai šobrīd ir soli pa solim ar Rīgas domu un tāda attiecība? Tad Rīgas vicemērs vakar kopējā vienošanās laikā Rīgas vicemērs apņēmās šodien nekavējoties uzrunāt finanšu ministru. Paskatīsimies, jo mēs to darām publiski, vai finanšu ministrs un cik ilgā laikā viņš atsauksies. Tāpat ļoti interesanti ir manas rosinātā nacionālā sporta padome. Es gribu redzēt, cik ātrā laikā mēs viņu sasauksim, cik interesanti un cik atbildīgi mēs rīkojamies pret tiem vārdiem, ko publiskajā telpā mēs lietojam, ka mēs ļoti atbalstam bērnu un jauniešu sportu, ka mums sports ir vajadzīgs, jo mums ir problēmas ar lieko svaru un tā tālāk, mums ir problēmas ar kardiovaskulārajām slimībām. Es gribu redzēt, cik mēs esam aktīvi jautājumu iesaistē, kur mums ir jāpalīdz sabiedrībai, vecākiem un bērniem. Nu, tad šis vai Olimpiskais centrs ir vienīgais, kur varbūt ir skāris šāds sadārdzinājums, vai esat apzinājuši vēl kādas sporta būvas? Nu, cik man ir zināms, es nezinu, protams, no sarakstu tos nosaukumus, bet ir vēl kādi šādi paši triki. Ja? Ir, es zinu, kur ir pa deviņiem, deviņkārtīgi pacelti, desmitkārtīgi un tā tālāk. Nu, tā ir jautājums ir tas, vai tu vari paļauties vispār uz jebkādu finanšu pratību jebkādā laika posmā. Tas ir vienīgais, kas šeit ir jāatdod. Vēl viens aktuāls temats, ko jūs pats pieminējat, sasaukstiet Nacionālo sporta padomes sēdi par arī finansējumu, kas arī nākamajā gadā attiecīgi skars sporta nozari. 50 miljoni vismaz tagad ir pieejami, bet tas ir vairāk uz sporta pedagogu un arī treneru algām. Un ir plānots prioritāros sporta veidus no 15 samazināt uz 10. Tādējādi it kā rodot varbūt šos brīvos līdzekļus īsmā varbūt, kāda ir tā provizoriskā situācija? Pirmkārt, jā, tas ir otrais jautājums. Mēs neaizmirstam, ka mums 26. Gadā ir Milāna, un mums ir jārīkojas atbildīgi. Mēs tiešām gribam aizvest lielāko delegāciju. Es apsveicu visu hokeja saimi ar to, ka mūsu hokeja komanda ir Milānas spēlēs. Tad restīvi mums ir tur blakus tehniskā programma, jo atceramies, ka šobrīd jau ir sākusies kvalifikācija Milānas spēlēm. Tad tur ir jārunā pa visiem ziemas sporta veidiem, pa tehniskajiem nodrošinājumiem un tā tālāk. Mums ir skaidri jābūt saprotamiem kritērijiem un finansējiem sadalījumam, jo mēs redzam, ka sporta departamentā ir palikuši tik cilvēki, cik viņi ir, un nevar uztaisīt to bardaku, kas bija pagaišā gadā, jo ziemai gatavojoties uz Milānu, finansējumam tām federācijām jābūt pieejamam no 1. Janvāra. Viņi nevar finansējumu saņemt 1. Maijā, kad būs jau noslēgusies visa kvalifikācija. Tas ir apmēram tas pats, kas pieņemt un izmainīt nodokli gada vidū. Ja? Līdz ar to ir šis tās. Par prioritāriem veidiem es vēlreiz saku, es uzsveru to, kad, respektīvi, kad ir jāiet ar sporta fonda likumu uz priekšu. Mums prioritāte valsts budžetā ir aizsardzība un iekšlietas, tātad arī šie sporta veidi, kas tām atbilst, ir prioritāti, ziemas sporta veidi ir prioritāti un tā tālāk. Manuprāt, sporta fonda likums ar kopēju naudas masu sadalot to pēc tam par attiecīgiem projektiem pēc secīgi pēc prioritātiem ir daudz cieņpilnāks un līdzvērtīgāks stāsts, un nevaram aizmirst vēl vienu faktu, tas, ko mēs esam arī teikuši, ka tā ir naudai, kur normatīvais akts ir arī tāpā izsludināts par, tātad restīvi, ja mēs to basketbolas turnīru skatāmies, tad 50% no tās peļņas būtu jānonāk budžetā, tad šai naudai ir jānonāk nevis pamatbudžetā, bet viņai jāatgriež sportā, jo no turienes viņi ir radīti, un tas arī vēl viens veids, kā papildināt šo sporta fondu, un tā radot vairāk līdzekļus, lai mēs panāktu
aktīvu dzīvesveidu, lai mēs rādītu piemēru un cilvēku sportot un veicinātu savu veselības veselību. Jā, mēs klausās gan plašs saruna temats un loks. Ceros ne tikai runa līmenī, bet arī praktiski arī viss izdosies. Es gribētu cerēt, ka un to mēs raudzīsimies no Latvijas Olimpiskās komitejas vakardienas saruna ar Rīgas vicemēru, tik, un mums tik dots solījumi. Tad mēs gribam redzēt arī politisko darbību. Mēs sekosim līdzi un mēs nebūsim tā kārts, ar kuru spēlēt spēli šādā tik grūtā situācijā. Solījumiem pie darbiem un lūkosim, kā attīstīsies situācija. Paldies! Paldies!